Labrīt! Lutinās un svētkos tiešām laikapstākļi būs ļoti, ļoti patīkami, jo laiks būs arī savs, bet neliels atskats arī uz aprīli, jo tas ir bijis kontrastiem bagāts. Gaisa temperatūra, kur bijusi visaugstākā reģistrēta Daugavpilī 10. aprīlī, un pirmo reizi meteoroloģisko novērojumu vēsturē tik agri gaisa temperatūra Latvijā ir sasniegusi 27 grādus. Tāpat Daugavpilī reģistrēts arī vislielākais nokrišņu daudzums, bet bijis arī sniegs, Kurzemē vietām pat 15-20 centimetri. Skultē gaisa temperatūra pazeminājās pat līdz mīnus 4,2 grādiem, savukārt stiprākās brāzmas reģistrētas Dobelē. Un arī aplūkosim vienu fotogrāfiju, kas parāda, kāds tad aprīlis ir bijis starp šīm fotogrāfijām vienā pāris dienas starpā. No sniega līdz pavasarim. Neticami. Jā, bet turpmākās dienas gan būs patīkams, silts un arī saule debesīs būs gan daudz. Šis rīts Latvijā gan vēl ir diezgan vēss, īpaši valsts austrumos. Tur gaisa temperatūra svārstās ap plus 2, plus 4 grādiem, pārējā valstī siltāks plus 6, plus 11 grādi, bet dienās spoži spīdot saulē gaisa iesils līdz plus 17, plus 23 grādiem, bet atkal nedaudz vēsāks būs Kurzemē Līča piekrastē. Diena aizritēs ar sausu laiku un pavisam nelielu mākoņu daudzumu. Galvaspilsētā šobrīd gaisa temperatūra ir ap plus 9 grādiem, bet dienas laikā gaisa iesils līdz plus 21 grādam. Un arī 4. maijā rīt laikapstākļi būs ļoti patīkami. Laiks būs savs, spoži spīdēs saule un arī rīt gaisa temperatūra Latvijā sasniegs plus 17, plus 22, vietām 23 grādus.